Tikai puse no tā, kam vajadzēja būt izdarītam uz šo brīdi. Tik skarbi šobrīd var teikt par to, kas paveikts, lai Latvijas ekonomikā varētu ieplūst Eiropas fondu nauda jaunajam periodam, kas ir no 2021. Līdz 2027. Gadam. Ja progresa nebūs, Latvija no iedalītā var pazaudēt pat vairākus simtus miljonu. Nu, ja mēs turpināsim, zinām, mērā čunčināt tā kā tagad, tad mums pastāv diezgan augsts riski. Nu, mēs mēģinājām projicēt, ir 100-200 miljoni, ka mēs varam pazaudēt jau esošajā programmēšanas periodā. Tāpēc mums ir būtiski jāmaina pieeja šobrīd. Un ja mēs nesakojam tam grafikam, tad notiek pārbaudu, vai attiecīgā periodā mēs šādas līdzekas spēsim apgūt, un ja ir šaubas par to, tad tos līdzekas var pārdalīt citām Eiropas Savienības vajadzībām, un ticiet man, tādu ir ļoti, ļoti daudz. Lai uzņēmēji dažādas programmas, ieceres un būves rastu atbalsta finansējumu no Eiropas fondiem, ministrijām jāveic priekšdarbi. Tai skaitā rakstot noteikumus konkrētai naudas sadalei. Iepriekš bija plānots, ka līdz gadu mijai būs uzrakstīti noteikumi, pēc kuriem sadalīt gandrīz 3 miljārdus eiro. Tomēr skaidrība ir tikai par 1,3 miljārdiem. Esmu aicinājis visas ministrijas, tātad pieteikt savus jaunos projektus, pārskatīt esošos projektus un iesniegt to līdz 2. Februārim. To es redzu, dar arī pašvaldības, arī politiskās partijas sniedz savus priešlikumus. Un tātad no 2. Līdz 9. Finanšu ministrijā mēs izvērtēsim un tad līdz 12. Mēs plānojam fondu grupas sēdi, kurā tad mēs liksim priekšā to priešliku jaunām fondu pārdalēm. Finanšu ministrijas apkopotie dati uz janvāra vidu rāda, ka vissliktāk ar darbiem līdz šim gājis satiksmes ministrijai. Tās fondu aploksne gan ir arī visbiezākā. Līdz gada beigām satiksmes nozarei jābūt apstiprinātiem nosacījumiem par miljārda eiro sadalīšanu, turklāt lielākajai daļai bija jābūt paveiktam jau tagad. Tā vietā lēmumi pieņemti vien par pārdesmit miljoniem. Satiksmes ministrija atzīst, ka te iepriekš valdīs pārāk liels optimisms, kas procesus ietekmē aizvien. Nu, tagad tā kā domino efekts, tie projekti viens pēc otra tiek kavēti, un līdz ar to mums kopējā fonējā ministrija ir. Vislielākie kavējumi to nevar noliekt, bet ir jāatzīmē, ka arī vislielākās saistības. Ja jūs skatāties tajā pašā grafikā, tad jūs redzat, ka nevienai citai ministrijai tik daudz, nu, tā tik liela tā aploksne nebija, tā ambīcija nebija tik liela, un līdz ar to, nu, diemžēl arī kavējumi. Iepriekšējo gadu neveiksmes gan ar vilcienu piegādi, gan dzelzceļa un to peronu pārbūvi nozīmē, ka šos darbus apmēram 260 miljonu apmērā finansēs no jaunā perioda naudas. Savukārt tas nozīmē, ka nāksies atteikties no citiem iepriekš plānotiem izdevumiem. Tā satiksmes ministrijas vai transporta aploksne, nu, viņi ir ierobežoti, skaidrs, ka tik liela, cik viņa ir, un 260 miljonu eiro ir liela, nu, nopietna daļa no tā. Nu, tad viens projekts pilnīgi noteikti, par kuru ir jādiskutē, kur varbūt jāmeklē cits finansējums, ir dienu tilta 4. Kārta. Cik tur pretī bija līdzekļi? 70 miljoni. Un jautājums ir par Rīgas apvedceļu, ka viņš būtu jāfinansē no šeit savādāk, jo no kohēzijas nevar nofinansēt. Satiksmes ministrijas plāniem iebilst Rīgas pašvaldība. Tā šonadēļ pieņēma jauno budžetu, kurā dienvidu tilta 4. Kārtai atvēlēti 44 miljoni eiro. Taču, ja tiem pretī nav iepriekš plānoto 74 miljonu no fondu naudas, pilsēta pati tiltu pabeigt nevarēs. Būvēt uz savu galvu, nezinot, vai galu galā pretī būs fondu finansējums, tā arī nesākšot. Iecerētā 4. Kārta paredzēja savienot Bauskas un Jelgavas šosejas Rīgas teritorijā un par būvdarbiem jau notiek iepirkums. Objekta kopējās izmaksas lēstas ap 110 miljoniem. Pagaidām oficiālajos dokumentos, kas ir darbības programmas, šī summa ir iezīmēta dienvidtiltam. Nu, pagaidām ir ministra izteikta vēlme pārdalīt, jā, bet nu, vēl jau stāv priekšā diskusija politiskā. Jā, nu, es tomēr centīšos pārliecināt savus jaunās vienotības kolēģi gan valdībā, gan arī progresīvo kolēģis, ka tomēr mums nevajadzētu šādu soli spert. Jā, un tāpēc arī šis projekts ir iezīmēts mūsu budžetā.
Ar darbiem nevedas arī izglītības ministrijai, kura paredzētajā laikā nav sagatavojusi noteikumus par 160 miljonu tālāku sadalīšanu. Tempa kāpināšanai par labu nenāk tas, ka pēdējā gada laikā ministriju pametuši daudz speciālistu. No savām programmām izglītības ministrija neplāno atteikties un arī neuztraucas, ka kaut ko varētu nepaspēt izdarīt. Mēs piedāvāsim, mums ir divi piedāvājumi attiecībā uz administratīvās logu mazināšanu arī, lai nenotiek noteikumu maiņa, teiksim, spēles laikā, attiecībā arī no finanšu ministrijas puses. Mēs redzam arī, kā iekšēji ātrāk finansējums nonāk līdz jau cilvēkiem, tad, kad mēs izsludinām fondus. Nu, mums tur ir vairāk priekšlikumu, pie kā mēs šobrīd strādājam. Vienīgā, kas izdarījusi pat vairāk nekā plānots, lai fondu nauda varētu ienākt ekonomikā, ir Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Man gribētos teikt, ka mums ir ļoti laba ierēdniecība šajā jomā, un tas parāda to, cik svarīgi, lai ierēdniecība būtu kvalitatīva, zinoša, uz mērķi orientēta. Taču uz aizvien vēlāku brīdi nobīdoties lieliem ieguldījumiem, problēmas solās būt arī praktiskajā pusē, piemēram, ar būvniecības nozara spēju tikt galā. To apliecina arī tādi bēdīgi piemēri kā kavēšanās un citas problēmas ar Stradiņas slimnīcas jaunā korpusa vai iekšlietu ministrijas katastrofu centru būvēm, ko iesākt par to spriest pēdējā fondu komitejas sēdē. Ar to būvniecības jaudu, kas mums ir šobrīd, un to kādā stāvoklī viņa pēc kartera likumdošanas, nu, tālu mēs netiksim. Ekonomikas ministrs jau nolicis tikšanos ar būvniekiem un viņu nevalstisko organizāciju pārstāvjiem. Mums ir jārunā arī ar būvniekiem un būvniecības nevalstisko sektoru. Mēs esam saorganizējuši šobrīd tikšanos, lai saprastu un kopīgi padomātu, kā tad mēs varam parisināt šo nebūtu vienkāršo situāciju, kur jūs jau esat iezīmējuši, kas tad ir viņuprāt tās vajadzīgās darbības no valsts puses, lai kaut kādā veidā palīdzētu no šiem riskiem izvairīties, bet arī mēs no savas puses, katrā ziņā no valdības arī nāksim ar savu redzējumu, kas mums būtu jādara, varbūt kaut kur jāatvieglo kādu jaunu spēlētāju ienākšanu tirgu, varbūt jāstiprina jau kāds no esošajiem, un tā skaitā arī valsts pārvaldība esošajiem uzņēmumiem. Jau iepriekšējais fondu periods, kas noslēdzās gadumijā, parādīja, ka atliekot pārāk daudz uz pēdējo brīdi, nauda var nākties tērēt lielā steigā, kurā savukārt zaudē kvalitāte un pat investīciju jēga. Fondus novirzīja pat apkures rēķinu sekšanai.